Sveiciens otrajās lieldienās! Tagad oficiāli zinam šo vietu kā Meža parks Sporta Village, stadions ar mākslīgā sākuma laukumu un Auda pret Rīga FC. Gatavojas sod laukumā Pecos piespēlē un uz tālā stāba noslēdz un netiesit vārtos bumbu Kendiš. Citādāks risinājums caur izspēles un Gondā piespēles sod laukumā. Tur brīz stūtu, bet bumbā atlec pie tālā stāba Filipom. Var izspēlēt vēl tālāk šo standartu. Smagi aizsargājas Auda, tas Čeri tepat pamēģina uzsist tehniskais un ļoti viņu arī bieži var saukt un dēvēt, un arī fani pieraduši pie šāda nosaukuma. Šeit paņemta bumbas sitiens pa vārtiem, pirmais sitiens Audas izpildījumā. Rīga neielaida Latvijas futbola virslīgā. Četri mēneši sanāca vēl Mihaila Koņeva, un tagad Šturkaļs nebūs pirmais. Izgājienā Ozols sapelnījušajā sezonā, tomēr vairāk bija divcīņās, nevis pēc sarunām ar tiesnesi, pēc vēl kaut kāda. Bet Šturkaļs viens pret diviem gan un iziet cauri Šturkaļs moments! Un vārtu pārliknis! Kā šeit pēc tam vēl niesiet Tutu, kurš bija vārtu priekšā viens pats negaidīja, ka bumba atliks. Izveido momentu Auda Tutu, un šeit vienkārši dejo Tutu lēc. Tomislavs Šturkaļs varēja izvirzīt vadībā Auda spēles. Visu spēli šādi spēliet, protams, noturēt 0-0 būs, es teikšu, pat neiespējami. Audai. Briez plašums ir Karimam Lukili. Lukili ar vārtiem. Nē, tas bija sitiens tuvajā stūrī. Un atvairījums. Tagad arī statistikā noteikti ies. Atvairījums pārsvarā bija nācis uz maiņu. Nu, jā, nu bija brīdži, kad bija abi laukumā, bet tie bija ļoti īslaicīgi momenti. Izspēl vārtu priekšā, šeit vārtu priekšā Bans, un mačā pret Spartaku viņš līdzīgs vārts guva, kad tika prom no aizsargā un raidīja bumbu garām vārtsargām, bet šoreiz arī pretspēle bija Bansam un izskatās, ka izsita viņam bumbu. Kārtējā Jurčinko skaistā pagaidām bez tādas virzības uz priekšu, bet šeit labi Stolniks pavalk bumbu 20 metrus tālāk, centrējums un Alekso Gudži bloķēts sitiens, tur Černu Mortis sod laukumā, bet nevisai pārliecinoši atrodoties sev uz pēcpuses bumbu sūda prom un tad noteikuma pārkāpums pagaidām nepārģērbis vēl kulko, pagaidām vēl Stolniks. Vēlreiz Gondā uz centru, Kendiš vienā pieskrieda skaisti, sitiens pāri vārtiem. Pagaidām grūti ar trapīšanu vārtu mērķi. Klājās mestālu bumbu no sāna līnijas, metiens sod laukumā. Bumbatis pilu Bašavā, kas par iespēju Daniels un Bašavs garā vārtiem. Auda varēja panākt 1-0, liboja visas spēles garumā. Tagad stūrstiens uz tuvo, Stolnieks vārtu stabs vai kas te bija, bet paveicis, vēlreiz Rīgai paveicis, ka bumba vārtos neiekļūst. Vēl viena laba epizoda Audai Solovjos, tagad sod laukumā, tur daudz spēlētājs zaļi melnijos krēklos. Protesti gan arī diži gari neseko, ātri atgriež bumbu spēlē Rīga, Lukili pāri, tieši stunda aizvadīta. Meža parkā bez vārta neizšķiets. Caur vīdu izspēlē. Tagad Kendiš daudz augstāk un Kendiš uzsit glābi Aleksandrovs. Izcils spēlē vārtsargs Līgs Daniels Aleksandrovs, bet interesants risinājums, ka ļoti augsts. Tagad arī iepriekšējā epizodē redzējām Jurijs Kendiš. Kendiš pagaidām visvairāk moments ir dabūjis. Stolniks spēlē uz priekšu. Šturkaļs te maigi viņa. Noliek zemē pretinieks un ātrais uzbrukums. Mikāls Soislo ir tās plašuma viņam priekšā. Soislo jau sodlaukumā sitiens garā vārtiem. Mikāls Soislo netrāpa. Tik daudz ļāva pirmo reizi mačā Rīga FC malējam pussargam aizskriet un tikt labās. Glodin Gondā piespēlē uz priekšu, uz pretējo malu drīzāk. Tur Jurkovskis krīt, pieceļās Kendiš un Aleksandrovs! Neļauš šorien izskatās viņš gūt vārts Jurijam Kendišam. Arī šajā epizodē izvelk vārtsargs debitants. Pagājušajā sezonā virslīgas debiju pret Rīga FC piedzīvoja Alvis Sorokins. Piespēles sod laukumā. Šeit ar galvu Stolnīgs bumba pie Soisulo. Un vārtu priekšāk atliks sitiens un vārti! Kveslīs Natā savā dzimšanas dienā tomēr izrāv un liek kapitulēt virslīgas debitantam. Bet cik grūti šie gūtie vārti nāca Rīga FC šorien.
Veslīs Nātā un kaut kādā mērā šie vārti, ielaistie vārti no Audas puses atgādina tos, kurus ielaida komanda mačā pret Valmieru. Stūris ten izspēle bumba lēkās otlaukumā un atlec uz kājas pretinieku spēlētājiem, kurš striec to vārtos. Te nebūtu nekā. Atkal atgūta bumba, Solovjaus, Burzma, bumba pie sitiena tiek Audā bloķēts. Tās Stolnieks, var laboties krīt Stolnieks. Var spēlēt Audai bumbā un piespēle vārtsargam šī bija. Vēl viena gaisa divu cīņā. Kaplijenko ar galvu uz priekšu, precīzi Mikulīč. Vārta priekšā tagad tu! Garam vārtiem! Cik bija tas tuvu tutu! Spēlētājs, kurš ir guvis vārts jau šajā sezonā, varēja panākt neizšķirtu Audai. Kompensācijas laika ļoti sarežģīta uzvara. Rīgai FC par Audara 1-0 šajā mačā pateicoties Veselīna Naktas gūtajiem vārtiem.